Ir mums visiem ļoti labi pazīstam. Taču tie, kas seko boksam, pirmais bokseris šodien ringā ir aicināts. Pirmais ringā ir pieaicināts Andrejs Logažievs. Sportistam. Sportis nāk no Krievijas, svar kategorija līdz 69,8 kg. Красный угол приглашаем боксера Сухрава Шидаева, Россия! Pretī šim sportistam stāsies Sukrabs Šidaevs no Krievijas. Šī būs šī paredzēta pēc mūsu pierakstiem. Mums iesniegtā informācijas 6 raundi pa 3 minūtēm. Pēc mūsu saraksta šeit cīņai vajadzēja būt pēc kārtas 7. Bet, redzam, kaut ko pasākuma organizatori ir pamainījuši. Un tieši cīņa starp Sukrabu Šidaevu un Andreju Dolgašievu atstās šo pasākumu, šo cīņu turnīru. Sukrab Šidaev. Šie sportisti diezgan pieredzējuši profesionālajā ringā. Andrejs Dolgažievs, sportists no Baltkrievijas, sarkanajā stūrī. Viņam aiz muguras ir 37 cīņas. Tiesa, statistika viņam nav tā pozitīvākā. 10 uzvaras, 25 zaudējumi, divās cīņās reģistrēti neizšķirt pēdējās 12 cīņās. Baltkrievs ir piedzējis tikai un vienīgi zaudējums. Tiesa, lielāko tiesu no šiem pēdējiem zaudējiem viņš ir piedzīvojis tikai piekāpjoties pretiniekam pēc punktiem. Tas pierāda to, ka sportists ir izturīgs. Visas savas pēdējās cīņas viņš ir aizvadījis ārpus savas dzimtenes Baltkrievijas. Pēdējo cīņu Baltkrievijā viņš aizvadīja 2016. Gada 26. Martā. Tajā cīņā tika fiksēts neizšķirts cīņā ar Andreju Nurčīnski. Baltkrievu arī Baltkrievu bokseri. Vienreiz jau ir viesojies Latvijā. Cīnījies ar Konstantinu Jurkovu. Izcīnījis uzvaru. Tur arī pieminētais Baltkrievu sportists, pa kuras tikko arī izstāstīja visu informāciju. Kā jau teicu, šim sportistam aizmuguras 37 profesionālās cīņas. Šobrīd viņam ir 31 gads. 10 uzvaras, 25 zaudējumi. Un divās cīņās fiksēt neizšķirts. Cīņas pēdējā laikā viņam īpaši neveicās. Visās pēdējās 12 aizvadītajās cīņās piedzīvot zaudējumu, bet šobrīd mums ekrānos ir Sukrabs Šidaevs, sportists no Krievijas. Šim sportistam ir nevainojama statistika, 11 cīņas, 11 uzvaras. 8 no tām uzvarētā nakaut. Šis sportists pārstāv Krieviju, bet uzturas ASV. Dzīvo ASV pilsētā Kalifornijā, Holivudā. Šiem sportistam, kā jau teicu, šī ir pirmā parādīšanās uz Latvijas skatus. Iepriekš viņš ir boksējis tikai vienīgi Krievijā un ASV. Redzam, izskatās, ka šo cīņu tiesās Latvijas boksers, nu jau izbušies boksers, Valērijs Ragozins. Savu laiku viens no profesionālā boksa Latvijas profesionālā boksa pionieriem. Šobrīd aktīvi sāc darboties kā ringa tiesnesis. Redzam pēdējais sagatavīts sportistiem. Nu, tas teoretiski vajadzēja būt jau izrīts laicīgi, bet nu jā, tas jums bija kaut kāda ķiplī tehniskā, tad šobrīd redzam, ka Krievijas sportistam boks cimdiem šņores ir atvērts, bīstam, pirmkārt viņš var atvērties, atnākt vaļā, tad var cimds palikt vaļīgāks, līdz ar to priekš sportisti ir neērti boksēt, un arī, kad ir šņores ir atsējušās, tas var būt arī bīstams savā veidā gan priekš pašu boksera, gan arī priekš pretinieku. Var noskrāpēt, var aizsēties kaut kur, nu,
Tas ir drošības ziņā arī boksim tomēr liek rokās, lai būtu drošāk gan vienam, gan otram boksim. Viss ir gatavs, esam gatavi pirmajai šī vakara cīņai. Kā teicu, šajā cīņā tie, kas divi bijušā padomu savienības valsts bokseri, Suhravs Šidājevs, Krievija, sportis zilajā stūrī, sarkanajā stūrī atvainos, un sportis no zilā stūra, Andrejs Dolgožijevs, Ukraina. Esam pirmo numuru izvēlējies spēlēt augumā īsākais Krievijas bokseris, Suhravs Šidājevs, sportis, kurš pārstāv Krieviju, redzu kās uzbruk, bet dzīvo ASV. Ja, nu, teorētiski, Ukraiņu Balkiju bokserim ir iespēja turēt distanci, jo viņš ir garāks, ražanāks augumā, bet nu neizskatās, ka viņš tam ir gatavs. Redzam, spēcīgs sitienu Suhravs Šidājevs izpildījumā. Šī ir svarkategorija līdz 69,8 kg. Tā vīri ir diezgan viegli, asi un ātri, bet nu, redzam, arī sitieni ir diezgan spēcīgi. Kā jau teicu, šajā cīņā savā starpā tiekas Suhravs Šidājevs, sportis, kuram aizmugurs ir 11 cīņas, visās 11 cīņās ir cīņas uzvaras. Viņš cīnās ar Baltijas cimdo starptajiem, tarp to Andreju Dolgožijevu, sportis no Baltkrievijas, kuram aizmugurs ir 37 cīņas, 10 uzvaras, 25 zaudējumi un divās cīņās fiksēnēšana. Šobrīd Andrejs Dolgožijevs pasaules reitingā starp pasaules visiem reģistrētiem aktīviem super pusvidējā svara cīkstoņiem ieņem 1303. vietu. Nekas iepriecinoši, bet nu, kā jau mēs nereiz vien esam teikuši savās pārraidēs, reitings tas ir diezgan subjektīvi, bet jebkurā gadījumā nu, Andrejam pēdējo gadu nav veicies īpaši labi. Pēdējās 12 cīņās piedzīvo tikai vienīgi zaudējumu. Savu Suhravs Šidājevs, kurš profesionāļos debitēja 2012. gadā. Viņš ir izcīnījis tikai vienīgi uzvars. Un 8. cīņās no 11 ir pabeidzis ar nakautu. Un izskatās, ka šajā cīņā Suhravs iet tikai vienīgi uz uzvaru ar nakautu. Šeit redzam reklāmu aizsjārusies sportistam aiz sporta zābak. Tā gribēju teikt, ka tā gadās, bet nu, laikam es pirmo reizi kaut ko tādu redzu, bet nu, tā, tas nav nekas traģisks, visi kārtībā tur bija uz vietas ringtiesnes Valērijs Ragozins, ātri noreģēja, nu šeit ir diezgan nepatīkamā situācijā Baltkrievijas sportists. Baltkrievijas sportists, principā, nepatīkamā situācija jau no pirmās sekundes. Valkas neko nespēja likt pretī Krievu bokserim. Krievu boksers iet strādā tā, kā viņš bija ir ieplānojis. Iet uz priekšu. Zelžana aizsardzība, spēcīgiem sitieniem uzbukra. Nu, šeit var kombinācijām nedaudz pastrādāt, bet iespējams, ka arī Krievu boksers tā kā nav tā kā ieplānojis pirmajā raundā šo cīņu beigt. Teorēts, ka viņš varētu. Bet, jā, nu, pirmais rauns ir noslēdzies. Pirmais rauns absolūti ir Suhravs Šidājevs zīmē, sportis, ko mēs redzam savos TV ekrānos šobrīd. Redzēsim labākos moments, nu pirmā raunda. Redzam, jā, nu visos pirmā raunda labākos momentos dominē Suhravs Šidājevs. Sportists kādu laiku nav bijis sportiskajā apritē, tāpēc viņš arī šobrīd nav ierindots nevienā no pasaules reitingiem, ja gadu. Boksers neboksē, tad viņu vārds tiek izņemts no reitingiem. Pēdējo cīņu Krievu boksers aizvadīja 2016. gada 10. aprīlī. Tātad paši saprotam, kā jau teicu, Krievam šī ir debija Rīgā, Latvijā. Savukārt Baltkrievas sportists Andrejs Dolgožijevs, viņš Latvijā jau vienreiz ir aizvadījis cīņu. Tā viņam bija veiksmīga, izcīnīja uzvaru pār Latvijas pārstāv, bet nu šeit viņš, teiksim tā, abi šie sportisti tiekas uz neitrālas zemes, Balkrievs pret Krievu, nu redzēs, uzvarēs tikai stiprākais. Šobrīd pirmais rauns absolūti ir Krievu boksera Suhravs Šidājevs zīmē, arī uz papīru viņš ir absolūts favorīts, kā jau teicu, šis sportists cīnās bez zaudējumiem,
profesionālā ringā jau no 2012. Gada. Pirmais rauns ir pilnīgi dominants, arī otrais rauns ir iesācies tieši tādā pašā stilā kā pirmais. Šidajevs principā dzenā savu pretinieku par ringu. Rings redzam diezgan maziņš, izskatās uzmaz vizuāli nelielāks kā 5x5 metri. Olimpiskais rings ir daudz, daudz lielāks. Nu, profesionālais boks no olimpiskā boksa to ir atšķirās, ka profesionālā boksā ringam ringa izmēri īsti nav noteikti. Tie var arī atšķirties amatieru boksā, kas ir olimpiskais sporta veids. Tur ir noteikts AIBAS, jeb Pasaules amatieru boksa federācijas noteiktie boksa ringa izmēri. Nu, redzam, ja nu, izvairās kaut kādā veidā Andrejs Dolgožijovs, sports no Baltkrievijas. Terpies Baltijos cirkos, izlaiž daudz sitienus, izskatās krievu bokseru. Suhram Šidajevu reģīt, ja sitien diezgan spēcīgi, bet redzam, Baltkrievs turās kājās, izlaiž, bet turās. Cik ilgi viņš tā turēs, to grūti pateikt. Nu, izskatās, ka šajā raundā vēl viņš nekritīs, bet ja trešajā raundā un turpmāk viņš neko nemainīs, atgadam, ka šī ir paredzēta 6 raundu cīņa, tad var viss būt arī. Tā, kad Andrejs Dolgožijovs šodien atradīsies uz ringa dēļiem. Andrejs Dolgožijovs, kā jau teicu, no 37 doļiem aizvadītajiem 25 piedzīvojas zaudējums. Tikai 13 no tiem ir piekāpies pretniekiem ar nakautu. Vai nu ar tehnisko nakautu. Katrā gadījumā zaudējums ieskaitīts kā priekšlaicis. Ja, nu, izlaiž, dzirdam arī publika, nedaudz atdzīvojas, tik uz publikas sen aizdzirdējis. Nu, vismaz pirmā cīņa, kamēr iesildošā cīņa, kaut gan, kā jau teicu, programmas sākumā, šai cīņai bija jābūt pēc kārtas 7. Bet pēdējā momentā organizatori ir kaut ko pamainījuši. Domājuši, ka tieši šī cīņa iesildīs. LNK Boxing trešo pasākumu, šoreiz LNK Boxing klubs organizē šo pasākumu kopā ar Empire Sport, ar Krievu promotoru grupu. Tāpēc mēs arī redzēsim vairākus arjaus līmeņa Krievu boksers. Pēdējā cīņa būs titulu cīņa par IBF interkontinālo pasaules čempionu jostu. Arī otrais rauns ir noslēdzies. Arī šajā raundā absolūti dominants piederēja Krievijas pārstāva Suhram Šidajevu pusē. Šidajevs, jā, nu viņš iet, nu, Baltkrievs viņam neko neliek pretī. Baltkrievs teoretiski ir garāks, roka distance viņam ir tā kā vajadzētu būt priešrocībai, bet izskatās, ka viņš savu augļu priešrocības nespēja izmantot, vai negrib, vai nu vienkārši viņam arī to nerauš Šidajevs. Šidajevs redzam, nu Šidajevs dar, ko viņš grib. Viņš var, ja viņš grib pakauties kā ielkausas, viņš to var. Ja viņš grib tehnis pabuksēt, viņam arī to ļauj Baltkrievs. Šidajevam, manuprāt, nu vajadzēja veikt šo cīņu jau šajā raundā. Nu, ja jau nesanāca, nu tad es domāju, ka trešais raunds, nu jābūt ir pēdējais raunds, pietiek mocīt šo Baltkrievu boksē. Nu Baltkrievs arī izskatās diezgan svaigs, bet nu neizskatās, ka Baltkrievs, nu, viņš nav gatavs boksēt, viņš var skriet, jā, redzam, viņš skrien, izvairās, bet tas nav boks, vismaz to, ko rāda Baltkrievu sportis, tas īsti nav boks. Mēs gaidām, kad boksēs, kad kaut ko sitīs, kaut ko darīs, mēs centīsies uzvarēt šeit, nu jā, izskat no ringa, nu tas, jā, trosis izskatās pārāk ļengans, tā tam nevajadzētu būt, bet cerēsim, ka šodien vairāk tā neatkārtosies parasti. Ja no ringa izskrīt kāds sportists boksā, tas ir tādi besamaņā, bet nu, ja pie samaņas izskrīt ārā, vienkārši pieskaroties, atspiežoties pret ringa trosēm izskrīt, tad tā ir ringa vaina. Var ir, protams, arī, ja tu esi ļoti lokans un, protams, sportists jau ir iesvīduši, var jau kaut kā gaņa izslīdēt cauri, bet nu, tas ir, es domāju, tas diezgan nereāli. Bet nu, jā. Tas ir droši vien būs kāda pauzīte, es domāju, ka tehniskais personāls iejauksies un salabos ringu. Redz, aizrādījumu saņēma Krievijas boksers Suhram Šidajevs, kas ir pa muguru nav atļauts sist. Šeit jau arī, protams, viņam to arī ļāva pretinieks, bija sagriezies pilnībā.
to savu momentu arī noķēra Šidājevs. Šidājevs ar korpusā strādā, labi strādā gan pirmajā, gan otrajā stāvā. Spēj trāpīt gan korpusa zonā, gan arī galvā. Redzam, nu, cieta galva izskatās ir Baltkrievu bokserim Andrejam Dolgožijevam. Sportists, kā jau teicu, pasaules reitingā atrodas diezgan zemu. Bet jebkurā gadījumā šis boksers ir boksējis visur. Boksējis arī savulaik ar Latvijā. Lielāko karjeras darbu, protams, ir aizvadījis Baltkrievijā. Ir bijušais Baltkrievijas čempions, divkārtējais Baltijas čempions pusvidējā svarā. Bet kopš 2012. Gada Baltkrievu karjera diezgan sašūpojās un tad sportists uzvars redz diezgan reti. Un izskatās, ka šajā ciņā arī, nu, ja nebūs kāds brīnums, nenotiks kāds brīnums, tad Andrejs Dolgožijevs savā statistikā ierakstīs kārtējo zaudējumu. Protams, es novēlu viņam uzvarēt. Vismaz es novēlu viņam pacensties, jo pagaidām viņš necenšās, viņš neko īsti nedara. Kaut gan, nu, sportists var boksēt. Viņš ir, kā jau teicu, boksējis ir pa visu Eiropu, cīnījies ar ļoti labiem bokseriem, augsta līmeņa bokseriem. Cīnījies līdzvērtīgi, bet nu, šajā cīņā viņš nerāda ne 50% uz to, ko viņš ir rādījis iepriekšējās cīņās. Nu, kā jau teicu, pēdējās 12 mačos viņš piedzīvojis zaudējumus, varbūt viņam jau vairs arī nav tas azarts. Tomēr tāds zaudējums, tik smags zaudējums sērija, tik gara zaudējums sērija, un tas, protams, var nosist. Arī kā ir uz boksēšanos, bet nu, viņš, tas viņa profesionālais darbs. Viņš to dara un boksē arī trešais rauns. Sukrabi Šidājevu zīmē. Redzēsim labākos momentus. Tu arī nu, šeit redzam to brīdi, kurā nu, redzam, nu, tā teoretiski nevajadzētu notikt. Bet, nu, ko darīt? Savulaik mēs esam bieži esam apspējuši rīmus, bet nu, tas ir uz organizatora sirdsapziņas. Es domāju, ka tehniskais personāls, ka būs pauzīts starp pirmo un uz nākamo cīņu. Es domāju, ka tehniskais personāls pieslēgsies, savidīs ringu kārtībā, es ļoti ceru. Jo labi, ka sportisti vēl bija svaigi, ka sportisti bija svaigs un spēja noreaģēt un noturēties un neizkrist ārā, jo krītot ārā var gūt smags savainojums. Redzam auguma priekšrocība pieder Andrejam Dolgožijevam. Andrejs Dolgožijevs vismaz oficiāli reģistrēts ir 1,79 cm garš. Savukārt viņa pretinieks 1,68. Gan arī pa 10 cm īsāks ir Sukrabi Šidājevs. Sportists, kurš terpies melnajos cimdos. Sukrabs ir diezgan spēcīgs. Ir diezgan spēcīga sitiena, diezgan liela jau, to arī parāda viņa statistika. 11 cīņām, 11 uzvaras, 8 nakautiem. Šis boksers vairāk kā gadu nebija apritē. Vēlreiz otrais aizrādījums krievu bokserim par sišanu pa muguru. Trešajā brīdinājumā jau var būt tā, kad Valērijs Ragoziņš, šīs cīņas ringa tiesnes, var pieņemt lēmumu, noņemt punktu, var atkārtot noteikumu pārkāpu. Bet atceramies cīņu starp Mairi Briedu un Marko Hupu par vakanto WBC pasaules čempionu jostu. Tajā cīņā Huks vairāk kārt sita Briedim pa pakaus ar atvērtu cīmu. Nu, pa pakaus viena nav atļauts un ar atvērtu cīmu arī nav atļauts. Šeit ir pirmais knockdowns, atskaitīts Baltkrievu sportistam. Nu, šeit vairāk izskatījās, ka viņš pakupa, bet nu, Valērijs Ragoziņš bija tūmā. Viņš visu labi redzēja, tiešām kompetents treners, viņš bijis boksers. Iesāku stāstīt par cīņu starp Marko Huku un Mairi Briedu. Arī tajā cīņā tiesas kā labi tiesāja, vairāk kārt aizrādīja Hukam, bet nesakoja lēmums noņemt punktu. Kaut gan vajadzēja noņemt. Bet pēc tam, pēc cīņas jau tur izrādījās tā, ka punkts bija noņems. Vismaz oficiālos pierakstus, bet cīņas laikā tās nesakoja, ja būtu noņems punkts. Arī Huks būtu spiests boksēt tīrā. Bet tā ir vēsture,
jebkurā gadījumā priekš Latvijas tautas tā ir patīkama vēsture. Mairis Briedis tajā cīņā kļuva par pirmo latvieti, pirmo baltieti, par pasaules čempionu WBC versijā pirmajā smagajā svarā. Nu šeit spēcīgs sitien, atkārtot sitien korpusā, Baltkrievs izlaiž. Baltkrievs jā, ir pagurs, bet Baltkrievs nebuksē. Viņš nebuksē ne pirmajā raundā, ne otrajā, ne trešajā, arī šajā raundā. Viņš nebuksē, bet nu šeit jau jūtam ir pagurs. Pagurs ir mukti prom no atklātas cīņas. Jā, nu šeit izlaiž Baltkrievs vairāk sitienas no apakšas, arī korpusā. Nu, jāaktivizējās ir, es domāju, Krievijas bokserim, jo, ja pretējā gadījumā, ja Krievijas boksers neaktivizēsies, tad Baltkrievs nu, spēs novilkt visus atvēlētos 6 raundus. Es domāju, ka jūs man piekritīsiet, cīņa nav īpaši interesanta. Šeit ir vienos vārtos, bet nu, nav tāds skatāms boks. Viens boksers strādā, otrs vienkārši cenšas izdzīvot. Bez. Nu, šeit ir tas brīdis, kad nu, teorētiski, nu tad jā, nu tāds slidens situācija šeit tā kā varēja atskrīt nakdauni, tā kā nevarēja izskrēst, tā kā būt pret sitienu, bet izskrēst arī tie pašā brīdī, kad bija sitiens uzņemts, bet Baltkrievs tomēr bija zaudējis līdzsvaru un paklu. Viņš līdzsvaru zaudēja tieši tīri no tā, ka nebija sagrupējies un pakli. Bet, nu, es domāju, tiesnes, tāpār cik viņš bija turpat uz vietas, viņš visu redzēja no tū, lai mums ir pareizi, jo nu, jau ir apnicies skatīties, kā Baltkrievijas sportists Andrejs Dolgožijevs skraida par ringu, īsti nebuksē, pat īsti necenšās ieturēt distanci, kas viņam ir būt jādara, jo viņam rokas ir acīm redzam garāks nekā viņa pretiniekam. Teorētiski viņam distance varētu būt viņa priešrocība, bet nu, izskatās, ka viņš savu priešrocību neizmanto, vai nu nezin īsti, kā izmantot. Kā jau teicu, Sukrovs Šidājevs ir sportists, kurš nāk no Krievijas, dzīvo un trenējas ASV. Šī viņam pirmā parādīšanās Latvijā, pirmā cīņa mūsu valstī. Izskatās, ka šīs atmiņas viņam būs patīkamas. Mēs pagaidām viņš ir izdarījis visu, lai izcīnītu uzvaru. Ceturtajā raundā aizsūtīja nakdaunā savu pretinieku. Nu, cerēsim, kad cīņa beigsies priekšlaicīgi, kurš uzvarēs. Nenostāšos neviena, ne otra boksera puse. Gaidu skatām interesantu boksu pagaidām šeit. Strādā tikai viens boksers, tas ir Sukrabs Šidājevs, sportists Melnējus cimdos. Jā, nu redzam, Baltkrievs izlaiž. Baltkrievs ļoti daudz sitienus izlaiž. Bet nu izskatās, ka Krievas sitienu, lai arī no malas izskatās diezgan spēcīgi, tomēr laikam nav pietiekami jaudīgi, lai Baltkrievs atrastos uz ringa dēļiem un cik tas rupi neizklausītos un lai vairs neceltos. Jo, nu, Krievs šobrīd vienos vārtos, mums pēc punktiem apspēlē Andrej Dolgožijev, sportists no Baltkrievijas. Bet mēs gaidām asumus. Mēs gaidām asumus, kā jau teicu, šī ir šī pasākuma atklājošā cīņa. Jeb iesildošais mačs. Daudz, kas ir atkarīgs arī no pasākuma tālākās programmas, kāds ir iesaldušies mačs, vienmēr gribam tā, lai katra cīņa būtu interesantāka, jaudīgāka. Šeit kā bokseri ir diezgan pieredzējuši, šeit tā kā likās, vismaz uz papīru likās, ka šeit būs interesanta cīņa. Manas prognozes bija, ka šī cīņa nebeigsies pēc punktiem, bet nu pagaidām viss iet uz to, ka tomēr arī beigsies. Sukrabs Šidājevs. Arī pirms cīņas bija absolūts favorīts, neskatoties to, ka viņš gadu, vairāk kā gadu nav boksējis. Neskatoties to, viņš jebkurā gadījumā bija favorīts. 11 cīņas, 11 uzvaras. Reitīgās savulaik arī bija top 150-niekā iesoļojis. Es domāju, ka viņam viss iespējas reitingā kāpt aizvien augstāk. Kā jau teicu, šis boksers, Krievu boksers, lielāko savu karjeras daļu ir aizvedījis ASV, jo tur arī dzīvo un uzturās, kā arī trenējis. Trīs cīņas ir aizvedījis no 11 savā dzimtenē Krievijā. Krievijā viņš cīnījies ar tādiem, kā tautā saka, maisiem. ASV tur jau bijuši nedaudz nopietnāki pretinieki, bet arī ne topi. Bet jebkurā gadījumā, ja tu sāc karjeru būvēt, tad ir jāsāka no mazumiņa un tad jau pa
attiecīgi palēnām jākāpa augstāku un augstāku un jācīnās aiz vienu nopietnākiem bokseriem. Redzam Baltkrievs. Baltkrievs ir paguris, bet viņš vairāk ir paguris no skraidīšanas, no aizstāvēšanās un no izlaistiem sitieniem. Pretēji neko nevar vispār neko uzteikt, nevar palielīt Andreja Dolgožijova. Andrejs neko nav darījis. Vismaz, nu, protams, viņš varbūt cenšās, bet nu, pagaidām viņam to neļauj. Viņa pretnieks Sukrav Šidājevs, kā arī viņš. Protams, izskatās pietiekams svaigs, elpo diezgan vienmērīgi. Boksē, manuprāt, labi. Kombinācijas skaistas, tādā gan pirmajā, gan otrajā stāvā. Trūkst, varbūt sitien jauts, kad no malas izskatās diezgan spēcīgs sitien. Bet pagaidām Andrejs Dolgožijovs nekrīt no šiem sitieniem. Acīm redzot, tātad viņi ir nedaudz vēl par vāju. It kā precīzi, bez aizsardzības, viņš ļoti labi atrod spraugas. Baltkrieva aizsardzība pēdējais, sestais, noslēdzošais šīs cīņas raunds. Šī ir pēdējā iespēja. Krievu bokserim pabeidšot cīņu priekšā cīņu. Atgan, ka Sukrav Šidājevs dzīmis Groznijā, Krievijā, bet šobrīd dzīvo Kalifornijā, ASV. Agresīvs boksers, tehnisks, spēcīgiem sitieniem, bet nepietiekam spēcīgiem, lai Andrejs Dolgožijovs atrastos uz ringa dēļiem. Beidzot, visas cīņas garumā redzu Andrejs Dolgožijovs izdarījis sitienu. Vismaz tādu vienu spēcīgu akcentētu sitienu. Nu, prieks, ka vismaz uz pēdējo raundu Baltkrievu boksers ir aktivizējies. Kaut gan, manuprāt, nu, viņš ir nedaudz nokavējis. Pēdējais raundus, tad šeit ir jācer tikai uz vienu spēcīgu. Un, tieksim tā, kā mans kolēģis Vērnēs Akīmos saka, uz lucky punch. Jo pēdējā gadījumā nekas nesnāks. Šeit, jā, nu, šeit ir vairāk jā, zaudēja koordināciju. Andrejs Dolgožijovs, bet atkal izlaiž Dolgožijovs. Nu, Dolgožijovs šeit absolūti nespēja neko likt pretī Sukravam Šidājevam. Šidājevs, tā arī aizsardzība, viņam diezgan laba rokas visu laiku ir pie galvas. Neļauj saprīt. Nu, šeit redz, nu, kāds precīzs sitiens izlaiž Baltkrievu boksers, bet, nu, divainā kārtā viņš joprojām stāv uz kājām un skatās, uz vizuāli izskatās, ka viņam pat nesāp galvu nekur tālu neaiziet. Stāv vienmērīgi spēcīgs kakls. Bet, jā, nu, pēdējā minūte, lai aizredzēs šīs cīņas pēdējā raundā. Jā, nu, prasās aktivitāti. Es domāju, nu šeit nekas arī nemainīs. Sukrav Šidājevs apzinās, ka viņš jau ir izcīnījis uzvaru, nodrošinājis sev absolūtu uzvaru. Savukārt, Andrejs Dolgožijovs, ja viņš kaut ko šobrīd neizdomās, nu, viņš ir zaudējis. Protams, es domāju, ka Dolgožijovs arī to apzinās, arī to viņam sekundāti iespējams ir teikuši. Bet Dolgožijovam tagad ir jāceļšās izrīt visu, lai nu, nezaudāt ar nakautu. Pēdējās 30 sekundes. Neizskatās, kaut kas mainīsies. Sukravs ļoti bieži trāpa, precīzi trāpa galvā savam pretiniekam, bet pretinieks kā stāvēja, tā stāv. Dolgožijovs aizgāja no sitienu. Pēdējās 10 sekundes. Aktivizējies uz pēdējās 10 sekundes Šidājevs. Viss ar to ir beidzies. Apsveicam gan vienu, gan otru bokseru. Vienu bokseru apsveicam to, ka viņš izdzīvoja visas raundas. Otru ar uzvaru. Šeit neapstrīdam, neapšaubām uzvaru izcīnīja Sukrav Šidājevs. To mēs paši visu acīm savam redzējām. Redzēsim labākos moments no pēdējā raunda. Redzam arī šajā raundā, tāpat kā arī iepriekšējos 5. Absolūti dominants piederēja Sukrav Šidājevam. Šudājās kāds spēcīgs sirienāks. Šeit varbūt pat arī varēja knockdown atskaitīt. Bet Valērijs Argozins atļāva turpināt cīņu. Bet, nu, jā, tas izskatījās no manu rakursu, ko rādīja televīzijā. Bet varbūt viņa vietas tas izskatījās absolūti tā, ka sportis vienkārši
Gaidam oficiālo verdiktu. Tam sportisti gatavojas iziet centrā pie ringa tiesneša, lai tas paceltu uzvarētājiem rokam. Kurš tas būs, kurš uzvarē šeit cīņā? Šeit jautājumu nav, Sukram Šidājevs, bet kamēr nav oficiālais verdikts, pagaidām rezultāts ir neizšķirts. Tas ir pagaidām līdz oficiālajiem verdiktam. Jeb pareizāk sacīt, rezultāti pagaidām nav. Kaut ko tiesneši ilgi skaita, kaut ko vilcinās. Es nezinu, ko šeit vilcināties. Šeit viss ir skaidrs. Šeit absolūti dominants no pirmās cīņas sekundes piederēja ASV dzīvojušiem krievu bokseriem Sukrabam Šidājevam. Arī Balga, nu šeit redzam labākos momentus no šīs cīņas, kad bija iesildošais mačs LNK Boxing 3. Turnīra pasākumā. Cīņas notiek studijo 69 Rīgā. Bām redzat, kāds spēcīgs sitien labo izdara Krievijas boksers Šidājevs. Šidājevs ļoti daudz spēcīgs sitiens izdarīja, bet Andrejs Dolgožijevs kā mūris turējās kājās, bet nu, man vairāk prasījās, lai viņš sāktu boksēt, nevis lai viņš vienkārši censtos pārbaudīt savus galvas izturību, bet lai sāktu boksēt un lai cīņa kļūtu daudz interesantāk. Lai... Pēc tiesneša lēmuma, pēc punktiem. Pēc punktiem. 60-53, 60-53, 60-53. Ar vienbalsīgu tiesnešu lēmumu. Uzvar izcīnīs sarkanā stūra pārstāvis Sukrabs Šidājevs. Tieši tā, kā es prognozēju, tieši tā, kā es to redzēju. Tā arī bija, to arī redzējāt jūs, dargi TV skatītāji. Šeit vienos vārtos Sukrabs Šidājevs. Apsveicam Sukrabu Šidājevu ar 12. uzvaru 12. cīņās. Apsveicam viņu arī ar atgriešanos profesionālajā boksā ar skaistu uzvaru.